Re! Viss ēters ir te! Ogres vēstures un mākslas muzejā valda aizstiklī. Stikla mākslinieka Ernesta Vītiņa un viņa radošās komandas radīta pasaule, kurā mirdz stikls, un skatītājiem tiek dot iespēja ne tikai brīnīties par monumentālajām stikla skulptūrām, bet arī ielūkoties radīšanas procesā. Tas ir, man liekas, svarīgi cilvēkiem parādīt, ka tas joprojām ir pavisam konkrēti roku darbs. Katra loksnīte iziet caur meistaru rokām desmitiem reižu, tur izgriezt, slīpēt, pulēt, atkal slīpēt, pielāgot, pamainīt. Šoreiz es gribēju parādīt saskaņā ar to aizstiklī, ka viņš ir caurspīdīgs, viegls, atstarojošs. Man skulptūrām ir izteikts tas mirdzums. Un to mirdzumu panāk, ka nevis tā tīri izlauž, bet kad to līniju tā noklauvē. Man liekas, šis viss lido pa gaisu, tā darbnīcā visu laiku ir. Tā caurspīdība un gaismas atspīdēšana vienlaikus, viņi ir tik bagāti. Uz ogra atvests īstais darba galds. Pie sienām fotogrāfijas ar reālo darba atmosfēru. Un trešdienās izstādes autors skatītājiem atklās darba procesu, kā tiek griezts un apstrādāts stikls. Šajā gadījumā liela tās centrālās skulptūras starta tāds atskaits lielums bija tāda vienkārša lieta kā dūmi, kas vērpjās, kas ļoti līdzīgi veido to iespaidu, kā arī, kad skatās caur daudziem slāņiem stiklu, viņi tā kā sadūmojās. Un, nu, tur ir dūmos ir fantastiski dažādas formas. Vienlaikus Rīgā galerijā Māksla XO skatītājs gaida mākslinieks Klāvs Loris personāla izstādē Sabotāžu. Trīsmetrīgās gleznas piesātinātas ar simboliem un metaforām, atklāja mākslinieka pēdējo gadu pasaules izjūtu un filozofiskās pārdomas. Galvenais tas koncepts idejas virzītājs ir no Fridriha Nīčes darba Tā runāja Zaratustra. Visi pa tādu sevis būvēšanu no jauna, sevis sabotēšanu. Man ļoti patīk strādāt tieši lielformātiem. Un arī tas process, ka es strādāju, teiksim, uz grīdas, tas tāda, principā, dažreiz tāda rituāla dēļ. Es tur skraidu apkārt ar lielām otām, es tur šļakstos, man viss ir ar krāsām un viss tāda ņemšanās, tur tāds haoss pilnīgs. Šis darbs ir iespaidots atkal no viena franču filozofa. Buridiana, kur ir stāsts par to Buridiana ezelīti. Par ezelīti, principā, kurš iet pa tuksnesi, viņš ir izslāpis, izsalcis, viņš kaut kādā punktā sasniedz divus spaiņus, teiksim, vienā tur svaiga zāle vai vienā ir tas svaigais avot ūdens, un viņš ir tikpat izsalcis, cik izslāpis, viņš nevar izlemt, un viņš vienkārši pa vidi ņem un nomirst. Un doma ir par to cilvēku neizlēmību personiskajā dzīvē. Dziļākajā galerijas zālē slējas trīsmetrīgais darbs pa Čomkina priekškars. Šis ir mans varbūt tāds komentārs par šodienas to iluzoro pasaules kārtību, kas ir mediji, influenceri, politika. Tur ir droni, tur ir dagoši laptops, nu viss tas haoss, kas šobrīd notiek, jeb kas mums tiek rādīts, un mēs nezinām, kas ir patiesībā. Izstādēs ielūkojās Aneta Lesīte un Mārtiņš Šalmis no Latvijas televīzijas.